Reiz, kad atmoda jau bija gatava iet bojā, Džons Veslejs lūdza: Kungs, sūti mums veco laiku atmodu bez defektiem, bet ja tas tā nevar notikt, sūti to ar visiem defektiem. Mums ir jāiegūst atmoda par katru cenu. Vai tā ir mūsu sirds? Ko? Mēs gribam atmodu par katru cenu. Mēs esam gatavi maksāt katru cenu par atmodu. Ādams Klārks teica: daba, ko ietekmē sātans, vienmēr ievēros un izcels pati sevi. Cik vien tas ir iespējams, lai diskreditētu patieso gara darbu un vēlāk to iznīcinātu. Lielās kristīgās atmodās ir gandrīz neiespējami nosargāt patieso uguni, lai tā nepārvērstos mežonīgā ugunsgrēkā. Doktors Sejs teica: patiesi nekad nav notikusi tikai Dieva sēklu sēšana uz zemes. Pēc brīža to vienmēr ir pārsteigājis sātans ar savām sēklām. Nav pieauguma kristumu, kur nav pielicis savu roku ļaunais spēks. Tas, kas gatavojas atrast pilnīgu draudzi, kur nebūtu nederīgu elementu un noviržu, sev uzstāda nesasniedzamu uzdevumu. Kāds cits rakstnieks ir teicis: dažādās krīzes situācijās baznīcas vēsturē vienmēr ir priekšplānā izvirzījušies cilvēki, kas ir pauduši dievišķu nekļūdāmību un ir pārsteiguši savus sekotājus. Kad Luters pie katedrāles durvīm Vitsenbergā pienagloja savas tēzes, piesardzīgākie ļaudis bija pārsteigti par viņa uzdrīkstēšanos. Kad Džons Veslejs ignorēja visus baznīcas aizliegumus un reliģiskos aizspriedumus un sludināja laukos un uz sānceļiem, cilvēki uzskatīja, ka ar to viņa reputācija ir sagrauta. Tā tas ir bijis visos laikos, kad dievišķais laika faktors izaicina cilvēkus, kas ir gatavi upurēt visu kristumu. Pieprasījums nosaka piedāvājumu. Vienmēr ir bijis kāds, kas ir vēlējies sagatavot tam kungam ceļu. Pārsteigties un pirms laika spriest par cilvēku darbības motīviem, viedokļiem un rezultātiem ir attieksme, kas tikai kavē risināt mūsu laika akūtās vajadzības. Dievs atrada Mūzu brāļa Smēla personā, lai tas mūs aizvadītu līdz Jordānai, bet viņš izvēlējās brāli Seimūru kā mūsu Jozuā, lai mūs pārvestu tai pāri. Svētdien, 15. aprīlī, tas kungs mani aicināja uz īpašu lūgšanu 10 dienu garumā. Jūtu to kā lielu nastu, un man nebija domu, kas gan viņam ir prātā. Acīm redzot, viņam bija darbs priekš manis, un viņš mani gribēja tam sagatavot. Trešdien, 18. aprīlī, notika šausmīgā San Francisko zemestrīce, kas sagrāva apkārt esošās pilsētas un pārgāja pāri visai valstī. Ne mazāk kā 500 zaudēja dzīvības tikai vienā San Francisko vien. Sajūtu dziļu pārliecību, ka tas kungs atbild uz mūsu lūgšanām pēc atmodas savā īpašajā veidā. Citāts no Bībeles: kad tu sodi pasauli, tad tās iedzīvotāji mācās taisnību. Jesajas 26:9. Pār mani nolaidās milzīga lūgšanas nasta, lai cilvēki nebūtu vienaldzīgi viņa balsī. Ceturtdien, 19. aprīlī, esot pusdienas sapulcē Penieles zālē dienvidū galvenajā ielā numur 227, pēkšņi kopā ar mums visiem sakustējās grīda. Cauri telpai izlauzās neparastas vibrācijas, kad Losandželosu skāra priekšgrūdieni. Mēs izbīlī bijām kā bez valodas. Daudzi izskrēja uz ielas, bailēs skatījās augšup uz debesskrāpjiem, baidoties, ka tie varētu sagrūt. Tas bija reāli. Steidzos mājās. Lūgšanā tas kungs mani aicināja doties uz sapulci, kas bija pārcelta no Bonijas Bro ielas uz Azusa ielas 312. namu. Viņi tur pilsētas centrā bija noīrējuši vecu ēku, bijušo metodistu baznīcu, ko ilgu laiku neizmantoja sapulču rīkošanai.
Tā bija kļuvusi par vecu kokmateriālu, ģipša un citu materiālu noliktavu. Viņi bija tur izbrīvējuši pietiekami daudz vietas apkārt esošajā drazā un netīrībā, uzlikuši dažus dēļus pār tukšajām naglu kastēm. Tur bija vietas kādiem 30 cilvēkiem, ja es pareizi atceros. Dēļi bija sakrauti pusloka veidā, tā, ka cilvēkiem bija jāsēž pavērstiem vienam pret otru. Jūtu neiedomājamu spiedienu tajā vakarā nokļūt uz šo sapulci. Tas bija mans pirmais Azusa ielas misijas apciemojums. Māte Veatona, kas dzīvoja ar mums, nolēma doties man līdzi. Viņa bija tik lēna un tūlīga, ka tikai ar grūtībām spēju viņu paciest. Beidzot, mēs sasniedzām Azusu, un es tur atradu apmēram 10 svētos, baltos un melnādainos. Atbildīgs par šo sapulci bija brālis Seimūrs. Dieva šķirsts tika lēni, bet noteikti ienests Azusā. Iesākumā to nesa uz viņa nozīmēto priesteru pleciem. Mums tajās dienās nebija jaunu ratu, lai izpatiktu miesīgajam jauktajam pūlim. Mums bija jācīnās ar velnu, bet šķirstu nevilka vērši. Priesteri bija darīti dzīvi Dievam, iekavās Romiešiem 6.11, caur sagatavošanos un daudz lūgšanām. Gāru pazīšana tajās dienās nebija pilnīga, un ienaidnieks guva dažus panākumus, kas aplaupīja darbu, bet svētie drīz vien iemācījās izšķirt patiesi vērtīgo no niecīgā, Jeremijas 15.19. Sākumā pret mums tika sūtīti Elles apvienotais izlases korpuss. Wow. Tās nebija tikai svētības. Faktiski šī kauja bija šausmīga. Kā vienmēr, velns sapulcināja ap sevi visādus kroplības garus, lai iznīcinātu darbu, ja tas viņam izdotos, bet aizdegusies uguns vairāk nebija nodzēšama. Pakāpeniski cēlās liels paisuma vilnis un visapkārt nesa uzvaras smaržu. No mazas dzirksteles tika aizdegtas lielas liesmas. Savā pirmajā sapulcē Azusā es sniedzu vēsti. Tūlīt 2 svētie sāka runāt mēlēs. Šķiet, ka caur to izplūda daudz svētību. Drīz vien visapkārt sāka runāt, ka Azusa ielā darbojas Dievs. Uz sapulcēm ieradās visādi cilvēki. Daudzi bija ziņkārīgo un neticīgo, bet kādi citi bija izsalkuši pēc Dieva. Laikraksti sāka izsmiet un apsūdzēt sapulces, sniedzot mums par velti negaidītu reklāmu. Nāk prātā, ko Pāvils teica, jebkāds veids, kā Kristus tiks pasludināts, par tādu es priecāšos. Tās atveda pūļus, velns atkal pārrēķinājās. No ārpuses nākošais vajāšanu spiediens nespēja ietekmēt darbu. Vislielākās bailes mums bija no ļauno garu darbošanās mūsu vidū. Nāca pat spiritisti un hipnozes veicēji, lai mūs izpētītu un lai izdarītu savu ietekmi mūsu vidū. Tad vēl visi reliģiskie melnsvārči, garīgie kroplīgie un kaprīzie. Tie visi nāca, lai piedalītos darbā. Mums bija vislielākās bailes tieši no viņiem. Tās vienmēr ir briesmas katram jaunam darbam. Viņi visi jūta, ka tiem nekur citur vairs nebūs darba. Šis stāvoklis daudziem iedzina bailes, ko bija grūti uzvarēt. Tas ļoti apslāpēja garu. Daudzi pat baidījās meklēt Dievu aiz bailēm, ka tos varētu dabūt velns savā kontrolē. Vau! Baigi sagrozīts prāts. Mēs Azusa ielas misijas darbā pavisam ātri atklājām, ka līdz ko centāmies nostiprināt šķirstu, lai tas neapgāstos, tas kungs pārtrauca darboties. Tad mēs centāmies nepievērst pārāk daudz uzmanības ļaunā darbībai, lai nesakotu bailes. Varējām tikai lūgt, un Dievs deva uzvaru.
Tur bija tāds Dieva tuvums mūsu vidū, ka varējām paļauties tikai uz to. Lai arī līderiem bija maza pieredze, brīnums turpinājās. Darbs izdzīvoja par spīti visiem pretējo spēku tīkojumiem. Tas bija no Dieva. Lūk, šīs atmodas noslēpums.